Esmu Linda Grinberga, un šodien vedīšu jūs ekskursijā pa vienu no lielākajām LLU inženieru fakultātēm – Vides un būvzinātņu fakultāti. Šeit top nākamie ainavu arhitekti, būvinženieri, vides inženieri un zemes ierīcības inženieri. Laipni aicināti ainavu arhitektu mājā – Baldekas pilī. Ainavu arhitekts plāno ainavu pilsētās un lauku teritorijās, tāpēc studenti mācās analizēt, plānot, zīmēt, īstenot savas idejas, atpazīt augus, izprast dabu un veidot ainavu. Studiju laikā katrs students izstrādā vairākus projektus, un teorētiskās zināšanas nostiprina praksē, arhitektūras projektēšanas firmās un pašvaldību iestādēs. Mūsdienās ainavu plānošana nav iespējama bez digitāliem rīkiem, ko studenti apgūst vienā no jaudīgākajām datorklasēm, strādājot ar AutoCADu, Photoshop, SketchUp un Luminor programmām. Tur plānojums pārto par trīs dimensiju vidi. Ainavu arhitekta pamatprasme ir vizuālā valoda, tāpēc piesakoties studijām, aicināsim tevi uz iestāju pārbaudījumu zīmēšanā. Arī turpmāko studiju laikā studenti attīsta zīmēšanas prasmes, telpas izjūtu, iemācās veidot krāsu kompozīcijas. Šī ir nākotnes profesija, kas piepildīta ar pozitīvu domāšanu, tehnoloģiskajiem risinājumiem un mīlestību pret cilvēku un dabu. Fakultāte piedāvā arī vairākas studiju programmas būvniecībā. Absolvējot, studenti iegūst būvinženiera kvalifikāciju un var strādāt projektēšanā, būvdarbu vadīšanā un būvuzraudzībā. Lai zinātu, kā pareizi projektēt un būvēt, ir labi jāpārzina būvmateriāli. Tāpēc studenti apgūst praktiskās iemaņas dažādu būvmateriālu raksturīgāko īpašību noteikšanā, kā arī uzlabo atsevišķu būvmateriālu sastāvus. Mūsdienās būvniecība un projektēšana nav iedomājama bez datorprogrammām, tāpēc studenti apgūst ēku arhitektūru dažādās divu un trīs dimensiju programmās, kas ietver telpu plānojumu, konstruktīvos risinājumus un savienojumu mezglus. Kad ēkā ir izstrādāta arhitektūra, tad galvenās konstrukcijas ir jāpārbauda ar aprēķiniem. Ar datorprogrammu palīdzību studenti nosaka slodzes uz būvju elementiem un apgūst būvkonstrukciju aprēķināšanu, lai ēka būtu izturīga un ilgmūžīga. Bet kas gan ir aprēķini bez to pārbaudīšanas realitātē? Tāpēc laboratorijas darbojas dažādi materiāli tiek pārbaudīti spiedes, stiepes un lietas testos. Jaunās iekārtas ļauj pārbaudīt gan lielgabarīta elementus, gan izturīgas konstrukcijas. Būvmateriālu izvēle ir svarīga arī no akustikas viedokļa. Tāpēc studenti apgūst ar akustiku saistītus mērījumus, telpām un tajās izmantotajiem materiāliem. Pēc visa studiju kursu apgūšanas un prakses būvniecības studentus sagaida noslēguma darbs, lai iegūtu būvinženiera kvalifikāciju. Savukārt studiju programma Vide un ūdens saimniecība sagatavo profesionālus vides inženierus, kuri saprot ūdens dabu un spēj aprēķināt pavasara palu un sausuma radītos upes caurplūdumus un ūdens līmeņus, spēj projektēt un izbūvēt apūdeņošanas un nosusināšanas sistēmas, kas ir pamats veiksmīgai lauksaimniecības un mežsaimniecības nozaru attīstībai. Lai izprastu ūdens dabu, studenti veic laboratorijas darbus, kas palīdz saprast hidrotehnisko būvju nozīmi, lai spētu pasargāt apdzīvotas vietas no plūdiem, izmantojot gabionus, rievsienas, betonu sienas un citus inženiertehniskus risinājumus. Studenti izstrādā projektus ūdensapgādes un kanalizācijas un arī lietus kanalizācijas jomās, spēj nodrošināt tīru dzeramo ūdeni, kā arī attīrīt notekūdeņus un savaldīt lietus ūdeņus apdzīvotās vietās. Studenti apgūst atkritumu saimniecības pamatus un iesaistās zero waste kustībā. Liela vērība studiju laikā tiek pievērsta vides aizsardzības jautājumu integrācijai inženiertehniskajos projektos. Spilgts piemērs ir vidē draudzīgi meliorācijas elementi. Topošie vides inženieri iepazīstas ar vides tehnoloģiju plašo klāstu un veic siltumnīcas efektu izraisošo gāzu gan teorētiskus aprēķinus, gan mērījumus laboratorijā un uz lauka. Studiju programma sagatavo nākotnes vides inženierus, kas mūsu valsti un varbūt arī planētu padarīs tīrāku, skaistāku un drošāku. Un nu mēs esam nonākuši pie Geogrāfisko informācijas sistēmu kompetenču centra durvīm. Tā ir viena no laboratorijām, kurā tu studēsi, ja izvēlēsies kļūt par mērniecības, zemes ierīcības un nekustamā īpašuma speciālistu. Zemes ierīcības un mērniecības studenti mācās mērīt, plānot, projektēt un vērtēt.
Šeit tu varēsi apgūt, kā pielietot klasiskos un modernos instrumentus mērniecībā, nivelierus, tahimetrus, robotizētos tahimetrus un dronu sistēmas, kā projektēt un plānot pašvaldību un saimniecību teritorijas, kā sakārtot nekustamā īpašuma dokumentus, reģistrēt tos un kā novērtēt nekustamo īpašumu. Studiju laikā tev būs iespēja izstrādāt projektus un maketus, pielietojot dažādas datorprogrammas 2 un 3 dimensiju vidē, kā arī apgūt 3D printeri. Mērnieki, zemes ierīkotāji un nekustamā īpašuma speciālisti darba tirgu ir ļoti pieprasīti. Darbs ir interesants un radošs, gan strādājot ofisā, gan arī dabā. Ja arī tu esi gatavs kļūt par vides inženieri, zemes ierīkotāju, būvinženieri vai ainavu arhitektu, nāc studēt Vides un būvzinātņu fakultātē!